Re, viss ēters ir te! Arī pie SARS-CoV-2 delta paveida izplatības vakcīnas caurmērā labi aizsargā sabiedrību. To analizējot datus par saslimstību ir secinājusi imunizācijas valsts padova. Ikdienu arī notiek izbraukuma vakcinācijas gan Rīgā, gan reģionos, un pret COVID-19 vakcinēto cilvēku daudzums pakāpeniski Latvijā palielinās. Tomēr slimnīcās nonākušo COVID pacientu skaits jau nedēļu turas virs 1,5 tūkstoša, nospriegojot slimnīcu personāla darbu un liedzot aprūpu saņemt pacientiem ar citām diagnozēm. Par pacientu ārstēšanas iespējām šorīt sarunāsimies ar Rīgas Austrumu klīniskās universitātes slimnīcas aprūpes direktori Inesu Budzilu. Labrīt. Labrīt. Labrīt! Mēs tikāmies ar jums pie mums rīta panorāmā pirms nepilna gada, paskatījāmies arhīvos. Un, kā jūs teikt, kā šo gadu, kopš neesam runājuši šeit, jūs varētu kopumā iezīmēt, kāds tas ir rīt? Jā, jāsaka, šis gads... Ja mums liesa varbūt cerības, kad vasara nāca, kad varbūt mums būs vieglāk, tad šis rudens ir pierādījis un laikam vasaras jau nogale, kad Covid ir atnācis pie mums ciemos jau trešo reizi un uzlicis mums liels pārbaudījums. Un jāsaka, šobrīd Latvijas medicīna ir uz izdegšanas robežas, tāpēc, ka mēs sniedzam pakalpojumus, ja pirmajā vilnī bija plānveida pakalpojumi apturēti, tad šobrīd mēs strādājam gan uz tiem pacientiem, kuriem ir jāsaņem, kuri varbūt iepriekš ilgstoši nebija saņēmuši veselības aprūpi, gan arī šie Covid pacienti, kas šobrīd ir ļoti izteikti smagi. Šis ir ļoti, ļoti smags darbs. Smags fiziski, pilnīgi noteikti, smags emocionāli, viennozīmīgi. Redzēt tik daudz, tik smagus pacientus dienā būt viņiem līdzās. Kur spēku rod māsas? Nu, kā nepazaudēt motivāciju, tomēr no rīta celties, saprast, ka ir jāiet atkal, jāvelk šis ļoti nogurdinošais arī aizsargtērps, visi ļoti pamatīgie profilaks drošības pasākumi. Zināt, laikam tā, kad izvēloties profesiju māsa, ir tā, ka ir jābūt aicinājumam. Arī vakar dodoties uz vienu no stacionāriem, jau darba dienas beigās, izejot nodeļas, es runāju ar māsām, māsu palīgiem, un es jautāju, kā jums iet. Un to, ko stacionāra galvenā māsa teica, ir ļoti, ļoti smagi. Ir ļoti smagi šobrīd ir māsas izdikšanas robežas, bet ieejot katrā stacionāra nodaļā, lai kā tas nebija, māsas smaidīja. Viņas teica, mums tas ir jāiztur. Un jā, tas tik tiešām, tas ir aicinājums, un tu saproti, ja tu esi izvēlējies šo profesiju, nu, tu vari beigt mežā, bet vai atgriešanās tev vairs būs, nu, diez zin vairs, jā. Līdz ar to katrs laikam saprot, ka drīz pienāk, tev ir jauna diena un jāiztur. Šī cīņa ir jāuzvar. Tā tiešām ir abrīnojama, kad rakstura iezīme, bet kā jūs sakāt ar aicinājumu pamatā. Tomēr, kā mēs zinām, Latvijas medicīnā, jo īpaši šajā krīzes situācijā, kad ir vajadzīgs daudz darba roku, varbūt tīri ar cilvēkiem, ka tas ir tāds dzīves aicinājums, tomēr ir par maz un ir vajadzīgi cilvēkam ir šīs kvalifikācijas prasmes, kas varbūt vienkārši dara profesionāli bez tādas pārmērīgas, teiksim, aizrautības, ja tā var izteikties. Kā jūs raksturotu māsu vispār personāla pietiekamību un to noslodzi, kādu pašlaik ir ar tiem resursiem, kas reāli ir darba aprīkā? Jā, tas nav nekāds noslēpums, jo teikt, ka šobrīd mums katastrofāli pietrūkst resursi, tas nav nekāds jaunums, jo arī tad, kad nebija šī Covid infekcija, pandēmija sākusies, arī tad viss runāja par to, ka mums trūkst māsu resursi. Protams, šobrīd tas ir ļoti izteikti, jo arī saprotot, ka Covid pacientu aprūpē ir nepieciešams vēl vairāk personāla, jo tieši šī ģērbšanās, šī epidemioloģiskā situācija nosaka, ka uzvēlkot kombinzonu, aizējot respektīvi ieejot pie pacienta palātā, ir jābūt vēl kādam, jo tas pacients nav viens, tādu ir daudz. Ja? Un līdz ar to, protams, to ļoti izjūt. Ko tad slimnīcas dar, kā tad viņas mēģina šos resursus sadabūt? Pirmām kārtām tās iekšējās resursu pārdales, tas nozīmē, ka mēs saprotam, ka tas, kas nestrādā Covid nodaļā, kas aprūpē pārējos pacientus, viņam ir lielāks stiprs skaits. Ja viņam ir aprūpējamo skaits, tad palielinās intensitāti un to, ko mēs daram, mēs vēršamies pie studentiem. Mēs vēršamies pie māsām, kas varbūt šobrīd nav profesijā, bet aicinot viņus atgriezties. Mēs šodien jau stāstījām, ka Latvijas armijas karavīri arī zemesargi Rīgas slimnīcām ir devušies palīgā
ar dažādām gan tehniskiem tādiem darbiem, gan tādiem pavisam vienkāršiem, kā slimnieku pozicionēšana. Lasu tagad, ka Stradiņa slimnīcā brīvprātīgo darbu ar COVID-19 pacientiem sāks 30 cilvēki. Vai ir kādas ziņas, kad brīvprātīgie dosies arī uz Rīgas Austrumu klīniku slimnīcu? Tieši tāpatās Nacionālajā bruņoties spēkā arī Austrumu slimnīcā vakar arī ieradās pirmie. Arī tieši tāpatās mēs izmantojam, jo jāsaprot, ka pacienta aprūpe tas nav tikai māsa. Tas ir komandas darbs, tas ir tehniskie darbinieki, tas ir medicīnas tehnoloģija darbinieki, tas ir skābekļa baloni, tas ir viss cits, jā, tas nenozīmē. Un tāpēc līdz ar to ir mediķi pēc iespējas jāatbrīvo, lai viņi dara tikai to darbu, kas viņiem jādara un piesaistīt tiešām šos brīvprātīgos, vai tie būtu nacionālie bruņoties spēki vai brīvprātīgie, kas piesakās, respektīvi, lai varētu nodrošināt citus šos darbus. Protams, ka pacientu skaits slimnīcās ļoti liels, visu šo nedēļu virs 1,5 tūkstoši tas arī ir turējies, bet par šo personāla noslodzi, domājot, tāds viedoklis izskanēs, ka faktiski pašas medicīnas sistēmas atbildība tā arī esot, jo pacientus pārāk ātri nogādājot uz slimnīcām, lai gan varēja varbūt ārstēt mājās un pārāk ilgi tajās arī noturot. Kā jūs teiktu par šo izteikumu vai praksi to apliecina? Es teiktu noteikti viennozīmīgi, ja mēs runājam par Rīgas Austrumu klīnisko universitātes slimnīcu, tā tas nav, jo arī mēs visi vadības grupas strādājam intensīvi pie tā, lai saprastu, lai pacients pārāk ilgi neatrastos, bet lai viņš atrastos tik ilgi, lai viņam nevajadzētu atgriezties vēlreiz. Ja? Jo tas nozīmē, ka pacients atgriezīsies, viņš aizņems vēlreiz gultu. Bet ja mēs skatāmies pie šīs COVID infekcijas, kas tad notiekās, mēs arī analizējam, teiksim, gan tos gadījumus, kādi pacienti dodās projām un cik ir tas ārstēšanas vidējais laiks. Tad šobrīd Rīgas Austrumu klīniskajā universitātes slimnīcā vidējais ārstēšanas laiks ir 10 dienas. Teikt, vai tas ir daudz vai maz? Es domāju, tas ir optimālais, ka šobrīd varētu būt, ņemot to pacientu smagumu, kādu viņi iestājās. Covid ir tāda, nu jāteic, man liekas, nepieredzēta traka slimība, ka, nu, sit pa visurienu, kā saka, vienam plaušas, vienam kuņģa zarnu traks, vienam vēl kaut kas, bet un tas ļoti bieži ir arī tā, ka cilvēki saka, ka bija viegli, un tad pēkšņi vienā dienā nu paliek tik slikti un traki un uz slimnīcu. Un izskanējis ir, ka esot tādas specifiskas analīzes, kas ļaujot jau pirmajās dienās noteikti būs cilvēks uz slimnīcu vedams vai nebūs. Vai jums ir kāda informācija par šādu? Nu, es šādu informāciju nevaru apgalvot, jo es gribu pateikt to, ka arī mums tie pacienti, kas nonāk stacionārā, tas mainīgums saistībā ar pacienta stāvokļa pasliktināšanos vai uzlabošanos, viņš ir mērāms minūtēs un stundāms. Jo mums ir intensīvā terapija, kas ir ļoti noslogota, un viņi arī to pacientu, kas tur atrodas, kas ir skābekļa atkarīgi, cik mums tās vietas būs, tas ir jāsaka, mēs visu laiku to skatāmies online režīmā, kas notiekās ar pacientu. Šobrīd viņš ir OK, bet varbūt pēc pusstundas viņa stāvoklis ļoti strauji pasliktinās. Tad nav tā, ka, nezinu, ģimenes ārsts speciāli neveic kādas analīzes, kas būtu specifiskas un kas ļautu tad labāk pateikt stāvokli pacientam. Nē, nu noteikti nē, es teiktu, jo te ir katra, laikam, iedzīvotāja atbildība šobrīd pār vakcināciju, tīpaši tām riska grupām, kuras mēs saprotam, ka viņiem var pievienoties šī infekcija, ja? Un līdz ar to cerēt tikai tāpēc, ka nodos analīzes, tad, kad jau infekcija ir atnākusi, tas ir diezgan muļķīgi, tās ir cīņas ar sekām, ja? Bet ir jāveic preventīvies šie pasākumi, lai šo infekciju nesasniegtu. Faktiski gan Latvijas televīzija par netīro zonu ir vairākas dokumentālos stāstus veidojusi, gan arī ziņu sižetos rādot, gan, protams, mēs žurnālos lasam arī šorīt apskatījām vēl stāstu par ļoti smagiem gadījumiem, par smakšanu, un, nu, kas absolūti neiedvesmo, tie ir jauni cilvēki, kuri varēja vēl turpināt dzīvi, bet, diemžēl, ir mūsu šo pasauli pametuši. Kā jūs teiktu visā šajā kontekstā ar tik daudz pieejamas informācijas un profesionāļu atgādinājumiem par to, ka preventīvais darbs, kā jūs teicāt, nu pat ir svarīgs, tomēr ir liela daļa cilvēku? Nu, vismaz daļa, teiksim, tā cilvēka, kas ir nesteidz vakcinēties Jā. Un domā citus argumentus. Jā, es teikšu tā, ka, zināt, kā patiesībā mēs medicīnā sakam, ka vienmēr, kad problēmas veidojas, vislielākā mūsu problēma ir komunikācija. Un šobrīd Latvijas sabiedrībā, neskatoties to, ka mēs esam, nu, neteiksim, mēs esam liela tauta, mēs esam maz nepilni 2 miljoni, un mūsu problēma, ka laikam mēs par maz sarunājamies, un šajā ziņā tas ir par izglītošanu. Es atvainojos, tagad pateikšu ļoti primitīvu piemēru, ja parādās jauna veikalā desa. Tad es gribu zināt, kas tajā desā ir iekšā. Un laikam varbūt tā, jāsaka, tā pirmā problēma, kas bija ar cilvēkiem bija jārunā. Ar cilvēkiem bija jārunā un jāstāsta daudz. Mēs varbūt nav jau vērts vairs atgriezties un skatīties, ko mēs neizdarījām.
Bet šobrīd arī runājot un iegūstot vairāk informāciju, tas varbūt arī tas iemesls, kāpēc cilvēki saprot, skaidrot, kas viņam ir jāizdara pirms tam, kādas viņam varētu būt tās sekas, kuriem tās varētu būt kaut kādas sekas. Ļoti svarīgi ir šī komunikācija un runāšana ar cilvēkiem skaidrošana. Sarunas sākumā jūs teicāt, ka māsas katru rītu ceļās un iet uz darbu un saprot, ka mums šī cīņa ir jāuzvar. Kā jūs teikt, kas šobrīd ir pats svarīgākais mums visiem, kas mums ir jādara, lai mēs tiešām uzvarētu? Lai kā tas varbūt kādiem skeptiķiem liktos un antivaksariem, bet tā ir vakcinācija. Diemžēl tā ir vakcinācija un jāsaprot, ka nevajag noliekt to, kas ir acīm redzams. Nevajag noliekt to, kas ir acīm redzams. Mēs varam tikai pievienoties jums. Šeit, laikam, arī nebūs daudz ko piebilst. Paldies, ka atradāt laiku un atnācāt pie mums. Paldies par sarunu. Lai mums visiem laba veselība. Paldies. Rīgas Austrumu klīniskās universitātes slimnīcas aprūpes direktora Inese Būdzila šeit pie mums.